par brāļiem un tēviem, kas krituši par mūsu dzimteni. Tā nav tā laina. Ejam pieteikties latviešu pulkos! Ir laiks cīnīties! Ir nu gan tev varan armiju. Bērni, desertieri un bēgļi. Urā! Urā! Uzlikt orkļus! Gatavoties uzbrukumam! Strēlnieku vanag! Bez! Jūs ziņosiet ceļu pārējiem! Tu Deutsche Esel! Puk, puk! Kam hier! Kamēr neesam nojās, man skraš man beidzies. Šau! 17 atzinības par izcilu šaušu. Mēs ātri atgriezīsimies. Es gaidīšu. Vaļā! Tu galvenais pasaki Mirdzē, ka tu redzēji lidmašīnu, ka un ar ložmetēju viņu.